Re, viss ēters ir te! Prezervatīvi ir vienīgā vēl problēma. Vīrišķēju un vīrišķēju. Prezervatīvi Covid, te man katru mēnesi ir jālieto pretapaldošanās tablets. Šī izrāda, kaut kur ir līdzīga latviešu mīlestībā. Jo latviešu mīlestība, piemēram, jau nav par mīlestību, bet par mīlestības trūkumu. Un arī šeit ir par mīlestības trūkumu. To, protams, var aizvietot, piemēram, ar seksu, ar intensīvu seksu, tehniski pareizu, labu, biežu, tur visdažādākajās formās. Droši vien, bet tik un tā jautājums paliek par to, ka nav mīlestība. Tu pārāk daudz domā. Tu domā? Jaunā Rīgas teātra radošā komanda ar vācu dramaturģes Maijas Cadas lūgu runāšanās par seksu turpina rasīt tēmas, kuras nevienmēr sabiedrībai ir izdabājošas. Tāda ir arī cilvēka seksualitāte visatklātākajā veidā. Tā seksualitāte ir tā teritorija, kur cilvēks paliek viss ievainojamākais. Un tur ir iespējama tāda ļoti liela tuvība un tāpat laikā milzīga vientulība. Un tāpēc man liekas, ka tas vairāk ir par cilvēku kopumā, nevis par dzimumu sadalījumu. Lūgas darbībā režisoru un aktrisi Kristīna Krūze piedāvā vingrošanas zāli, kur cilvēks nodarbojas ar savu ķermeni un daudz brīvāk raisās sarunas. Vienreiz mēnesī grupiņa cilvēku satiekas, lai runātos par savas dzīves intīmākajiem nostūriem. Man arī vīrieša ķermeņa svars liekas pats erotiskākais, ko var iet. Izrādes pamatā ir, tur ir dažādi šie tēli, dažādi cilvēki, dažādas personības, katrs ar savu pieredzi, bet šī pieredze ir ļoti spilgta tāda un izkāpināta. Vidā pasmējās, papunāja galvu un teica, vēl nē. Tas stiprās pieredzes un sakoncentrētas vienīt rada tādu sprādzienu. Runāt par šīm lietām nekad nav viegli, vismaz man nē. Neesmu to radis darīt. Reizē, tāpēc tas ir ļoti interesanti. Seksualitāte ir teritorija, kurā cilvēks mēdz būt visievainojamākais. Teritorija, kurā iespējama gan paties dziļa tuvība, gan skaudra vientulība. Grima mākslinieca Sarmīta Balode katram no tēliem atradusi kolorītu vizualitāti. Izrādē ienāk arī varoņu biogrāfijas. Sākotnēji izlasot arī liekas, tā kā tā vajadzētu būt kā komēdijai, bet beigās godīgi sanāca ļoti skumja izrāde. Tu piedzimst viens un tu nomirst viens un kaut kā tā vientulība tik skaudra un tā, ka viņi tik neaizsargāti kaut kā tie tēli pēkšņi atklājās. Izrādes runāšanās par seksu pieteikumā rakstīts. Izrādies, kam skatīties 18+. Iestudējumu pirmizrāde 28. oktobrī Jaunā Rīgas teātra mazajā zālē. Ilze Strenga, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.